Savukārt nākamā valsts prezidenta izraudzīšanās Saeimā varētu notikt vairākās kārtās, jo pašlaik nevienam kandidātam nav balsu vairākums. Turklāt drīzumā jau izskanējušajiem prezidenta amata kandidātu vārdiem visticamāk pievienosies vēl kādi. Par politiķu noskaņojumu pirms gaidāmajām prezidenta vēlēšanām un to, kā tiks izraudzīts nākamais valsts galva, turpina Madara Līcīte. Situācija pirms gaidāmajām valsts prezidentu vēlēšanām ir līdzīga kā 1999. Gadā, kad vairākās balsošanas kārtās nevienam no partiju izvirzītajiem kandidātiem neizdevās saņemt nepieciešamo balsu skaitu, un tikai vēlā vakar stundā partijas panāca vienošanos par kompromisa kandidāti Vairu Vīķi Freibergu. Arī tagad partijām ir savi kandidāti, bet pārliecinošu balsu vairākumu nebauda neviens. Līdz ar Nacionālās apvienības lēmumu virzīt līdzšinējo prezidentu Egilu Levitu valsts prezidenta amatam, amata kandidātu loks pagaidām audzis līdz diviem. Un tā kā trīs koalīcijas partijām ir divi kandidāti, vismaz šobrīd prezidenta ievēlēšanai būtu nepieciešamas opozīcijas balsis, kas ne visiem politiķiem šķiet pieņemami. Uz to arī jātiec, ka ir koalīcijas partija vienots balsojums par valsts prezidentu un ka šādi jautājumi netiek atstāti izšķiršanai opozīcijai. Vēl vairāk es teikšu, ka kategoriski nepieņemami būtu, ka to, kurš ir valsts pirmā amatpersona, izšķirtu, piemēram, partijas stabilitātei vai Ainaša Lesera vadītā organizācija. Koalīcija attiecībā uz iespējamo atbalstu kādam no prezidenta kandidātiem ir sadalījusies. Viens partners uzskata, ka tam jābūt viņu līderim Pīlēnam. Nacionāla apvienība un arī jaunā vienotība uzskata, ka šajās ģeopolitiskajā situācijā, ka mums tepat blakus ir karš Ukrainā, esošais valsts prezidents ir sevi labi parādījis tieši drošības jautājumos. Varbūt viņam iekšpolitiski nav veicies tik ļoti, tāpēc arī sabiedrībā nav atbalsts. Pārliecinātāk par savu kandidātu uzvaru ir apvienotās sarakstu pārstāvji. Viņa nesaskat nekā nosodām, ja prezidenta kandidātu atbalsta arī opozīciju. Viņu var ievēlēt ar Saeimas deputātu balsīm. Es pats pagājušajā sasaukumā biju opozīcijā, ar ko es biju sliktāks nekā tagad, kad es esmu koalīcijā. Nekada gadījumā mums nevajadzētu virzīt prezidentu, kas ir šīs koalīcijas prezidents. Koalīcijas mainas, prezidents paliek vismaz uz 4 gadiem. Drīzumā kandidātu loks vēl paplašināsies, jo arī progresīvie virzīs savu amatu pretendentu. Kandidātu vārds oficiāli tikšot darīts zināms tuvāko nedēļu laikā. Ļoti labi, ja ir nemazāk kā 3 kandidāti, jo tad parasti tāda spēcīgā konkurence, ja pēc konkurences tiesībām. ZZS vēl domā, vai balsojumam pieteikt sadarbības partneru sociāldemokrātu nominēto parlamentārieti Gunāru Kūtri. Viens gan esot skaidrs uzreiz, ZZS neredzot iespēju atbalstīt Levitu. Partijas ieskatā nevarot izslēgt, ka prezidents tiks ievēlēts pēc vairākām balsošanas kārtām. Man jau liekas, ka pirmā kārtā tas varētu arī nesanākt, ka varētu būt vēl kāda kārta prezidenta vēlēšanās, lai mēs nonāktu līdz tādam prezidentam, ko tomēr grib lielākā daļa sabiedrības, kam ir atbalsts sabiedrībā, un kas potenciāli šo atbalstu sabiedrībā varētu arī noturēt. Balsojot par valsts prezidentu atklātā balsojumā ar vēlēšanu biļetieniem, katrā balsošanas reizē tiks svitrots kandidāts, kurš saņēmis mazāko balsu skaitu. Valsts prezidenta ievēlēšanai ir nepieciešama vismaz 51 balss. Ja neviens no kandidātiem negūst atbalstu, pēc 10 dienām tiks rīkota jauna vēlēšanu kārta. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.